Labdien, mīļie, esiet sveicināti 12. septembrī. Nu ko, izlēmu, ka taisīšu gan taro dienas kārti, gan eņģeļu kārti vienā video. Tā būs ērtāk gan man, gan jums. Un paskatīsimies arī pēc tam dienas afirmāciju. Tātad tā ir pozitīvā programmēšana. Jā? Kādu frāzi ir jāatkārto dienas laikā, lai jūs patiešām piepildītu sev ar pozitīvām domām, pozitīvu enerģiju. Bet sāksim mēs ar taro kārti uz šo dienu. Svarīgākā informācija, kas mums šodien ir jāzina, kas mums ir jāņem vērā. Ja? Sāksim. Un tā, mums šodien ir saules kārts. Nu, brīnišķīgi! Nu, tas ir vienkārši fantastiski. Patiesībā saule... Tā ir viena no labākajām taro kārtīm. Saule mūs silda, saule dod mums dzīvību un enerģiju. Tāpēc šodien ir ļoti svarīgi piepildīties ar saules enerģiju. Gan, ziniet, gan fiziski, gan emocionāli. Šobrīd sajūtiet, ka jūsu sirds rajonā ir spoža, silta, karsta saule. Un šis siltums piepilda visu jūsu ķermeni, katru jūsu šūnu. Sajūtiet, kā jums paliek silti un labi. Un uzturiet šo stāvokli visas dienas garumā. Brīnišķīgi! Vēl šodien ir vērts padomāt par radošumu. Varbūt jūsu profesija ir saistīta ar kaut kādu radošu novirzienu, jā, teiksim tā. Tāpēc šodien patiešām ir brīnišķīga diena, lai pievērstos arī kaut kādām radošām nodarbēm. Tas varbūt arī hobijs. Ko jums patīk darīt? Kas jūsos iededz to iekšējo siltumu, liesmu, iedvesmu? Jā, kas jūsos izraisa šo motivāciju darboties? Brīnišķīgi, brīnišķīgi, tāpēc es varu teikt, ka šodien galvenais ir sevī nest sauli, jā, un patiesībā arī spīdēt kā saulei visiem cilvēkiem, kurus jūs sastapsiet šodien savā ceļā. Un ziniet, ka cilvēks sevī nest sauli, viņš automātiski apspīd visu pasauli, cilvēkus. Ja? Un tādā veidā arī piesaista vislabākās situācijas un notikumus savā dzīvē. Tāpēc, lai šodien patiešām saulaina diena. Lūk, tas ir taro vēstījums. Nu, ļoti skaists vēstījums. Pildīties ar saules siltumu. Ja? Un katrā no mums arī ir šī saule. Un tagad paskatīsimies vēstījumu no eņģeļiem uz šodienu, gaismas, mīlestības eņģeļiem, ko mūsu uzticamie gaismas pavadoņi, draugi, grib mums teikt šodien. Skatāmies. Un šodien mums ir, redziet, miera un pieņemšanas eņģelis. Jā, kad cilvēkā ir iekšējs miers, iekšēja harmonija. Un redziet, šeit ir attēlots cilvēks, kas par kaut ko uztraucas. Viņu kaut kas satrauc, jā, un viņš pārdzīvo. Bet lūk nāk eņģelis un sniedz šo mierinājumu. Tāpēc, ja jūs jūtat kaut kādu satraukumu šodien par kaut ko savā dzīvē, par kaut kādu situāciju vai notikumu, piesauciet miera eņģeļus. Jā, tad kā mēs to daram? Mēs mierīgi apsēžamies vai vienkārši uz brīdi aizveram acis un piesaucam miera eņģeļi, es piesaucu jūs. Jā, lūdzu piepildiet mani ar mieru, ar līdzsvaru, jā, ar iekšēju drošības sajūtu, ar iekšēju spēku. Tātad, un sajūtiet, kā miera eņģeļi patiešām ielenc jūs, un viņi sūta jums savu spožu, siltu, samtainu gaismu. Ja, un šī gaisma, kā tāds skaists plīvurs, apvij jūsu ķermeni, jūsu auru, un, protams, katru jūsu ķermeņu šūnu. Ja, un jūs sākat jūs tādu dziļu mieru, uzticēšanos, paļaušanos, ka viss atrisināsies vislabākajā veidā,
ja, jūsu augstākajam labumam. Galvenais tam ticēt un pieņemt to. Lūk, redziet, kādas kārtas šodien, ja, saule, miers, iekšēja harmonija, iekšēja tāda paļaušanās un uzticēšanās, tāds maigums. Šodien tāda maiguma enerģija patiešām nāk no kārtīm. Brīnišķīgi, un tagad paņemsim dienas afirmācijas kārti. Ar ko tad mums ir šodien jāpilda savas domas, savus prāts? Jā, lai mēs jūtamies labi un pozitīvi. Un tā. Tātad afirmācija kārta saka, tā ir tikai doma, un domu var mainīt. Un otrā pusē. Es neesmu ierobežots ar savu pagātnes domāšanu. Es izvēlos domas ar rūpēm. Es ļoti apzināti izvēlos to, par ko domāt, un kā skatīties uz situācijām un uz pasauli. Es esmu gatavs mainīties un augt. Un tātad šīs dienas afirmācija ir tikai doma, un jebkuru domu var mainīt. Piemēram, ja jūs domājat, ka šī pasaule ir nu, tāda, varbūt augsta un nežēlīga, ja, kā daudziem, protams, tā var likties, skatoties uz to, kas notiek arī pasaulē, ka pasaule ir biedējoša vieta, ja, tad lūk, tā ir tā doma, tas ir uzstādījums. Tas nozīmē, ka jūs uz pasauli skatāties caur tādām tumšām brillēm, bet patiesībā pasaulē katru dienu notiek arī ļoti skaistas un brīnišķīgas situācijas. Vienkārši mums par viņām neviens nestāsta, jo cilvēka uzmanību visu to pievērš tikai negatīvisms. Un tādā veidā barojas šis te baiļu egregors. Ja? Tāpēc šobrīd pateiksim sev jaunu afirmāciju. Pasaule ir manas drošās un siltās mājas. Es šeit vienmēr esmu drošībā, pasaule mani mīl, un es mīlu šo pasauli. Ja? Pasaule ir manas drošās un siltās mājas. Es vienmēr esmu drošībā. Lūk, un atkārtojiet šo domu katru momentu, kad iestājas kaut kādas bailes vai kaut kāda... Tāda negatīva, nedrošības enerģija. Uzreiz sakiet savu. Pasaule ir manas siltās un drošās mājas. Es šeit vienmēr esmu drošībā. Lūk tā, mīļie, lai brīnišķīga, fantastiska, silta šī diena katram no mums. Ja jums patika šis video, spiediet obligāti laiku, komentējiet. Un parakstieties uz šo kanālu, protams, ja jūs to vēl neesat izdarījuši, lai katru dienu saņemtu vēstījumus. Es esmu nedaudz apslimusi, tāpēc es šobrīd strādāju ļoti saudzīgā režīmā, bet es gribēju šodien uztaisīt šo video. Tāpēc visiem stipru veselību, iekšēju spēku un, protams, pozitīvismu. Apskauju jūs silti. Atā!